Sveiciens visiem. Mani sauc Raimonds Elbakiens, un no 21. Līdz 23. maijam es aicinu visus piedalīties sporta hakatonā. Jāatzīst, ka ja pirms tam šī iecera bija to visu realizēt offline, tad šobrīd tas notiks online. Un es domāju, ka tas ir milzīgs plus šai idejai, jo cilvēki var iesaistīties no jebkuras pasaules vietas. Varbūt jums ir kādi draugi, kuri ir aizbraukuši dzīvot uz Angliju, Ameriku, Spāniju un tā tālāk, un tā joprojām jūs varat viņus visus savilkt šeit kopā, lai realizētu kaut ko pilnīgi jaunu, jo šobrīd pasaule ir izsalkusi pēc jaunām lietām, kur var savilkt kopā online ar offline, un ja kādreiz mums būtu jāveic ļoti sarežģīti eksperimenti, tad šobrīd pasaule ir gatava šīm te jaunajām lietām, šiem te jaunajiem eksperimentiem, un ikdienas mēs meklējam viņus. Tā kā es tiešām gribu aicināt visus, kas ir sporta jomā, vai tās ir federācijas, vai tie treneri, vai tie ir dalībnieki, vai tie lietotāji. Atrodam sevī motivāciju, atrodam spēku, ceļamies, ejam un piedalāmies. 21. maijs, 23. maijs, online sporta hakatons. Tiekamies, draugi!